Labdien! Mani sauc Agnija Jansone un esmu Latvijas skautu un organizācijas vadītāja. Brīvprātīgā esmu no mazām dienām, jeb dažas nedēļas pēc Baltijas ceļa notikuma man vecāki aizsūtīja uz skautu un gaidu nodarbību. Un tā ir uzsākšās mans gaits, gan ikdienā darbojoties skautos, gan arī iesaistoties dažādās interešu aizstāvības aktivitātēs un citās pilsoniskās sabiedrības aktivitātēs par jauniešu tiesībām. Tā arī dažas bildes no manas bērnības, kur var redzēt, kur tad es esmu aizsākusi un sīkāk tad par skautiem. Šodien es runāšu par brīvprātīgo darbu un manuprāt, tas ir strateģisks rīks sabiedrības attīstībai. Protams, ka mūs stiprina labi pavadīts laiks, tas dod mums enerģiju citām lietām, kādam šis laiks ir vienatnē, kādam šis laiks ir kopumā grupā, kādam tas ir fizisks, kādam tas ir morāls. Brīvprātīgais darbs, kā jau minēju, var būt strateģisks rīks, lai sabiedrība attīstītos, gan preventīvi, skatoties dažādas prasmes, gan arī novēršot dažādu krīžu radītās sekas. Un tas kalpo arī kā drošības tīkls gan individuālā, gan organizācijas, gan valstiskā līmenī. Skaut un gaids ir pasaules lielākā bērnu jauniešu kustība, kura savu ikdienas darbu nodrošina ar miljoniem brīvprātīgo, pieaugušo brīvprātīgo, arī Latvijā. Un tā jau 113 gadus visā pasaulē no mazām ikdienas nodarbībām, praktiskām, līdz lielām pasaules džambrējām, no ugunskura iekuršanas līdz klimata pārmaiņu pētniecībai Arktikā, no telts uzcelšanas līdz pat citām lielām lietām. No viena sešu cilvēku kopa līdz pat 40 tūkstošu lielām nometnēm. Brīvprātīgais darbs individuālā līmenī dod tūlītēju gandarījumu, dod tūlītējas prasmes brīvprātīgiem un attīst empātiju par citiem un par dažādo. Tas dod piederības sajūtu kopienai un ko mēs apzināti vai neapzināti ik viens meklējam. Piemēri ir no dažādiem mūsu biedriem, kuri sev izšķirošos dzīves brīžos nevienmēr vieglos, kad ir meklējuši kādu atbalstu un kliekt, ka viss ir absolūti slikti, tad viņi ir atcerējušies, ka viņi nav vieni, ka viņi pieder skaut un gaidu kopienai, un tas viņiem ir palīdzējis izkļūt un izdarīt dažādas personiskas vai profesionālas izvēles. Vienalga, vai tie ir skaut un gaidus, vai tas ir sarkanais krusts, vai tā ir draudze, vai tā ir politiskā partija, tev ir kopiena, kurai tu velti sev brīvprātīgo laiku un kurai tu jūti piederību. Tas ir tavs uzticības loks, uz kuru tu vari paļauties un uz kuru var paļauties, ka var kāds paļauties uz tevi. Un mēs dabīgi nonākam pie otrā līmeņa, pie organizācijas. Nevalstisko organizāciju vidē mēs varam dalīt divus līmeņus. Viens būtu īstermiņa brīvprātīgais darbs, un otrs varētu mēs runāt par ilgtermiņa brīvprātīgo darbu. Un šeit mēs kā organizācija gribētu uzsvert, ka svarīga ir sistēma. Lai gan pats brīvprātīgais saprot savu lomu šajā organizācijā, savus iesaistus noteikumus, gan arī organizācijai pašai ir šis te skaidrs, kā tad cilvēki no malas var iesaistīties un kā viņus attīstīt arī tālāk, lai gan organizācija, gan indivīds gūtu šo izaugsmi. Ja nebūs šīs sistēmas, tas var izvērsties par tādu mazo darbiņu darīšanu, un ātrāk vai vēlāk tas vienkārši nebūs efektīvi. Un mūsu organizācijā ir sistēma, ir dažādi līmeņi, gan lokālā līmenī, gan nacionālā līmenī, dažādām darba grupām ar ikdienas darbiem, un arī ir sistēma, kā iesaistīties cilvēkiem no malas, izstās varbūt mazliet sarežģīt, bet tur ir sistēma, un tas vieglāk iet, kā teikt. Mūsu organizācijā brīvprātīgie te nodrošina visu pamatdarbību. Tie ik nedēļu vada nodarbības bērniem un jauniešiem, tie rada jaunas apmācību programmas pieaugušiem brīvprātīgiem, kas strādā ar šiem jauniešiem, tie rūpējas par organizācijas finansēm,
par mūsu ekipējumu, par tālāko attīstību un vienkārši par kopējo labsajūtu. Mēs varētu teikt, ka brīvprātīgi ir viss. Tie dara savu darbu un veido pozitīvas pārmaiņas arī vietējā kopienā. Brīvprātīgie strādājot kopā aug, viņi veido savu tīklu, savu sociālo kapitālu, savu drošības spilvenu, ar ko dalīties priekos, jo pozitīva enerģija mūs bagātina. Un dalās arī grūtos brīžos, kad ir kaut kāda dzīves izaicinājuma. Un spēcīgāki tīkli dod pilnvērtīgāku pienesumu sabiedrībai. Tad mēs nonākam jau tālāk pie sabiedrības, kur mēs varētu teikt, ka brīvprātīgie tas ir attiecības. Attiecības tā ir atbildība. Un atbildīga sabiedrība, kurā ir šīs atbildīgās attiecības, nu, tas ir tāds, manuprāt, demokrātijas sāls. Brīvprātīgi apzinās to savu atbildību pret vietējo kopienu un kaut kādā brīdī arī ilgtermiņā veido šīs lojālās attiecības ar valsti. Jā, šī apziņa varētu nākt ar laiku, ka iegūtais darbs palīdz veidot un attīstīt pozitīvu kopienu un arī valsti vai tālāk jau pasauli. Valstī ir vajadzīgi šie lojālie pilsoņi, kur ir pašpietiekami spēj risināt savas krīzes, lai viņiem vienmēr nevajag valsts vai pašvaldības institūcijas, kas risina, un arī palīdzēt risināt kopienu dažādas krīzes, gan Covid radītas, gan vētru radītas, gan prāta radītas. Tie dara labu sabiedrībai. Te var mazu piemēru pieminēt, kā mūsu brīvprātīgie jaunieši, nu, skauti un gaidas, Ogres upē dažus gadus atpakaļ bija plūdi, un vispār negaidot, ka saugs kādu palīgā, viņi paši devās uz šo te ielu, kura visvairāk aplūda un palīdzēja evakuēt cilvēkus, viņiem palīdzēt iznest kaut kādas pirmās nepieciešamības lietas, un tā bija šī viņa pilsoniskā iniciatīva, kur palīdzēt kopienai krīzes situācijās. Tas notiek arī, mēs varam teikt, arī Covid laikā vidēji tie bērni un jaunieši, kuri ir izgājuši caur šo brīvprātīgā darba pieredzi un viņiem ir bijuši jau uzticētas kādas atbildības, viņi spēja daudz efektīvāk pašorganizēties šim pašmācību procesam un daudzām lietām pašiem darīt, nevis tikai paļauties uz vecākiem un līdzcilvēkiem. Saliekot šo kopā, es gribu teikt, ka brīvprātīgais darbs ir stratēģisks rīks, kas kā stiprināt indivīdus, nodrošināt organizāciju un kopienu darbību un attīstību, kā arī izmantot to valsts attīstībā, lai mazinātu krīzes gan preventīvi, gan šīs te sekas. Un noslēgumā es gribētu teikt tiem, kuri vēl nav iesaistījušies un neveic brīvprātīgo darbu, iesaistieties. Pamēģiniet kaut vai 2 stundas nedēļā veltīt savu brīvprātīgo laiku kādai organizācijai, kādai labai iniciatīvai, kam jūs ticat, un pamēģināt, ja jūs šaubaties vairākas, un atrodiet to savu, kam veltīt šo pilsonisko iniciatīvu. Organizācijām es iesaku veidot sistēmas, lai mēs veidojam tādu māju apsiltināšanu, lai tā enerģija neplūst ārā, tad man liekas, ka arī tas ļoti būtiski ir organizācijām, tām sistēmām, lai tā enerģija silda mūs iekšēji un mēs viņu lieki nepatērējam. Un trešā ir atbalstiet cilvēciski tos brīvprātīgos, kas jau dara lietas, organizācijām novērtējiet tos brīvprātīgos, kas iesaistās jūsu organizācijās, un visiem kopumā mums vienkārši priecājamies par to darbu, ko brīvprātīgais sniedz stratēģiski mūsu Latvijai. Paldies par uzmanību un daudz laimes dzimšanas dienā Latvijas jaunas padomē!